Mēs faktiski varam runāt par trīs lietām, kas ir būtiski izmainījušās pēdējo 5-10 gadu laikā. Pirmā lieta ir saistīta ar šo brīnumu aparāti, jeb iPhone, kas pirmo reizi iznāca tālējā 2007. Gadā, un tagad, ja mēs runājam par 6. Versiju, par iPhone un visām citām mobilajām ierīcēm, kas būtiski ir izmainījuši mūsu darba režīmu un darba veidu. Otrā lieta ir 2008. Gada pasaules finanšu krīze, un kopš tā brīža klienti pasaulē, Latvijā, Baltijā pieprasa, lai juristi strādā efektīvāk un vēlas maksāt aizvien mazāk un mazāk atlīdzību par juridiskajiem pakalpojumiem. To var saukt par savu veidu vairāk par mazāk tendenci, jeb darbi ir jāveic vairāk un atlīdzība būs mazāk. Tas ir fiksētās atlīdzības, ko klienti grib redzēt aizvien vairāk un vairāk. Tas ir daudz citas prasības, kam ir jāseko un kas juridiskajiem birojiem ir jāievēro ikdienas darbā. Un tas lielais jautājums, vai mēs tam esam gatavi? Mēs esam gatavi kļūt efektīvāk un kādā veidā, kā mēs to varam panākt? Un trešā lieta ir vispārējā juridiskā tirgus deregulācija. To jau sen runā Austrālijā, tas ir ievests Anglijā, Meksikā. Un tas nozīmē, ka juristi juridiskajās birojos advokāti birojos par īpašniekiem neadvokāti, par vadītājiem, varbūt neabūtas profesijas iesnītiem cilvēku. Un arī pakalpojums varam sniegt ne tikai juridiskos, bet arī auditoru, konsultantu un tamlīdzības. Un tas viss ir vērts uz to, lai veicināt konkurenci. Un daudz uzskata, ka līdzīgas tendences sagaidāms arī mūsu tirgu un arī citas Eiropas Savienības valstis atvērs savu tirgu tuvāko 10-15 gadu laikā. Cik?